Abracadabra, tava magia lá, tá no abur unelas, no abur unelas valha. Čau, čau! Mans vārds ir Lelde. Es esmu ofisā kopā ar grupas muzīku puišiem, ar Emīlu un Maratu. Čau! Kas tieši notika ar devais? Kādēļ jūs pajukāt? Ruslans Kuksinovičs gribēja solo projektu. Tāpēc arī pajukā. Bet tāds nesaskaņas jau arī bija tāds jau sāktā uzkrāties ar gadiem, bet nu, viss labi kā labi beidzies. Emīlu, ko tu domāji par devais, kad vēl nepazini Maratu? Ja godīgi runājam, es nebiju īsti piefiksējis, ka pat tāda grupa ir. Jā, tas ir diezgan smieklīgi, es pat biju vienreiz uz viņu koncertu, ko es pēc tam vēlāk secināju, ka tas bija viņa koncerts tieši. Bet, nu jā, tā sanāca, bet tagad es tā sāku domāt, ka tas tiešām bija tas marats, kas tur lēkā, vai es skatos darījies. Bet, nu jā, cik es atceros to, ko es atceros diezgan forši, tā pozitīva. Es jau maziņš arī vēl būtu, zinu kā. Kas jūs iedvesmo rakstot savu mūziku? Iedvesmo dzīve, dažādi notikumi. Kaut kādu tusiņu varbūt arī citreiz, bet principā gribas rakstīt tādu mūziku, ko pats gribētu klausīties. Tad tāds man nostādījums ir rakstīt tā, ka pašam gribētos klausīties tādas dziesmas. Jā, tie, piemēram, runājot par to, ka iedmasot dzīves sadzīviskie priekšmeti, piemēram, mēs sēdējām studijā, rakstam dziesmu, iet vārdu saistībā ar kaut kādām lapām vai kaut ko. Marats ir runā, nu tieši mikrofonā ir rakst iekšā, paķer lapas, saburs, ir rītīgi paņemās. Un tagad beigās dziesmā tā forša uzreiz tam lapiņām samiksēts tā krūtu virsū. Tā kā, nu jā, viss ir atkarīgs no vietas un laika, kas kā ir vajadzīgs. Izstāstiet savā megahīta Abrakadabra tapšanas vēsturi. Tapšanas vēsturi, un tas notika pavasaru, tieši mums iznāca klimata kontrola un tā diezgan labi aizgāja priekš pilnīgi nepazīstams grupas un mājās apsēdos, domāju, vajag vēl kaut ko. Sāk domāt kaut ko, man bija viens cits pavadījums no sākuma un tad kaut kā negāja man kopā un es domāju, ko varētu, atcerējos draudzenes laiku saka, nu, kad pa radio vai kaut kur skan regēja dziesmi, saka, ko, krūt, uztais kaut ko tādu. Es domāju, nu labi, jāpamēģina. Kaut ko pielika regēja, kaut ko man bija jau vienā pavisam vecā divais dziesmā Abrakadabra, kaut kas bija, es domāju, foršu vārds, jāpamēģina to, un no tā vārda arī viss aizgāja. Abrakadabra ir par kādu konkrētu meiteni? Par Ieviņu, protams, jā. Emīls var pastāstīt, kā viņam gāja, ka viņš nāca pie manim noklausīties. Jā, īstenībā bija tā, kad Marats pirmoreiz parādīja tieši to dziesmu. Es viņam pateicu, lai viņš pats viņu dzied. Man šausmīgi nepatīk. Viņš likās tā tīzla kaut kas tur nav. Marats tur bija tā iedziedājis pa savam. Ir kā es teicu, davai dzied pats. Bet beigās kaut kā pamēģināju, pēc tam jau 50 reiz klausās un patīk un ir krūti. Bet tā smieklīgi diezgan tas īstā. Marat, tu bērnībā esot piedalījies geogrāfijas olimpiādēs. Kur ir tava sapņu zeme? Olimpiādē kaut kādā mazā ļoti klasē. Man teiks, ceturtā. Bet sapņu zeme. Pa lielam jau Latvija ir sapuņa zem, žēl tikai tādi daži aspekti, maz cilvēku, būtu lielāka platība, vairāk kur izvērsties, bet tā Latvija ir sapuņa zemē. Neskaitot, protams, dažs mīnusiņas, bet pa lielam viss ir super. Emīl, tu esi piedalījies daudz un dažādos šovos un konkursos. Ar kādām atmiņām tev saistās šis laiks? Īstenībā, baigi pozitīvi tas viss. Es esmu piedalījies dziesmanai paaudzei, kur arī ar savu pašacerētu dziesmu tiku uz finālu. Neatceros, kur vieta diemžēl dabūja, bet tas bija 15 gados. Otro vieta, jā, laikam tā bija otrā vieta. Tad bija arī Latvijas talants, kurā es arī piedalījos diezgan veiksmīgi, un tas bija īstenībā baigies atspēriens, gan pieredze tajā visā, jo tas bija televīzijas šovs, tur notika ar filmēšanām, un pēc tam bija arī, protams, TV3 Kuru kari, kur es dziedāju Liepājas sarkanajā čili kori. Un jā, īstenībā, nu, baigi pašās atmiņas, un tas viss ir īstenībā tikai arī palīdzējis man izaugt, tiekties uz augšu un pilnveidoties, tā kā forši. Vai jūs ticat maģijai, burvestībām un tādām lietām? Dzīves maģijai es ticu, bet kaut kādām mistiskām lietām. Šatad ticu, šatad nē, no situācijas. Tāds aizraušanās kaut kādas nav. Tātad man ir aizraušanās holografiskais likums grāmata. Tas arī tāda viena liela maģija, bet mēs esam, nu jā, gandrīz vai Matrixā, baigi interesanti, bet tur tā visus faktiem, nu, interesanti palasīt. Jā, pa maģiju runājot droši vien, ka tā maģija arī tomēr, nu, zin kā, mums tā grupa izveidojās, tā īstenībā, tas tā arī tā interesanti viss sanāca, kā viņi izveidojās, pirmkārt. Droši vien, ka tā bija maģija, jā. Kas ir grūtāk, ierakstīt hītu vai radīt to?
Droši vien jau kā radīt, īstenībā, tas grūtākais ir, jo, nu, kamēr tas atnāk viss līdz tevī. Marats jau zina, kā tas ir apmēram. Jā, nu, protams, ka izdomāt ir grūtāk, kas tad tur ierakstīt. Mēs jau, principā, tas process ir saistīts, jo es mājās, tad, kad domāju, es arī uzreiz pataisno rakstu iekšā. Es nesēšu pie klavierēm, kaut ko izdomāju, un tad tikai ierakstu. Uzreiz ierakstam, tā kā demo variantu, un tā kā pēc tam studijā vienkārši pa smukāku visu to saliekam. Kas bija pirmais mūzikas ieraksts, ko tu savulaik iegādājies, un kāds nonāca tavās rokās? Pirmais bija, atceros, Prodigy kasetēs vēl uz tirga. Lerjok toreiz vēl saucās. Un nezinu, kāpēc es viņus nopirku, bet nopirku es kaut ko gāju, lai viņš man piedāvāja kaut ko es nopirku, bet nu, patik man uz to brīdi likās, jē, forši. Tad man pat nebija kaut kāda konkrēta stila, ko es klausījos, viss pēc kārtas klausījos, tikai vēlāk pie hip-hop kaut kā nonācu. Jā, es nezinu, tas nebija, man liekas, kas bija īpaši maziņš, bet tā, cik es atceros, man līvi šausmiņu kādreiz patika. Un joprojām arī patīk, protams, bet nu, tagad tas ir cits stāsts. Bet tā, jā, kas bija maziņš, un tam man bija gan kasetes, pēc tam jau nāca diski, bija dažādas Gunāra, Kalniņa, visādas kasetes un tā tālāk. Bet nu, tas arī tāds pirmais, ko es atceros apmēram.